Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados Zemgalē sākusies to piļu un muižu atdzimšana, kas līdz šim bija uzskatāmas par graustiem. Jelgavas novadā beidzamo gadu laikā īpašniekus ieguvušas 4 pilis un muižas. Bet ceļš līdz brīdim, kad tās varēs uzņemt viesus, gan ir visai tāls. Līdzās turisti iecienītām piliem un muižām, kas lielākoties pieder valstī vai pašvaldībai, pēdējos gados Zemgalē sāk atzimt arī tās muižas un pilis, kas visbiežāk atrodamas portālā Zudusī Latvija. Soli pa solim savus pozmi 5 gadu laikā atgūst apgunsts muiža. Pirms 3 gadiem rosības sākās arī Svētas pilī, kuras vēsture visos laikos bijusi saistīta ar armiju. Armija te ir no tā brīža, kā Kurzemes hercegis paputēja, tad ienāca iekšā cara armija, jā, tad te no sākuma bija cara armija, tad bija Latvijas armija, tad bija padomju armija, līdz 93. Gadam, tad es tam aizgāju pašvaldībā, un tad tur aizgāju visu, kā nu aizgāju. Jaunais saimnieks smej, ka ja kādam šķiet, ka pils šobrīd ir sliktā stāvoklī, tad viņš nav redzējis, kāda tā bija agrāk. 3 gadu laikā soli pa solim tiekot tīrīts, attīrīts un remontēts. Tomēr pat mūža galā visticamāk nevarēšot teikt, ka tagad pils ir gatava. Apzinoties visu to apjomu un zinot savas iespējas, jā, nu tā, ka absolūti nebija nekāds virsmērķis, ka te pēc, nezinu, pēc 5 gadiem te būs kaut kas šausmīgs, šiks un glauns. Jā, tas pamata mērķis bija tāds, lai vienkārši tas neaiziet postā. Pavisam nesen savus saimniekus atradusi arī Līves muiža Līvbērs pagastā, par kur Imants Lansmans teicis. Līdzās Vidzemes ungurmuižai Līvbērs bija spilgts piemērs tai netveramajai robežai, kur baroka arhitektūras modernisms 18. Gadsimtā bija apvienojies ar tautas celtniecības mužsenajām tradīcijām. Padomju gados gan muiža kļūst par 18 dzīvokļu ēku, bet zem biezā kultūras slāņa joprojām atrodamas dažādas vēsturiskas liecības. No sākuma tas likās tāds ļoti bezcerīgs, bet katru reizi braucot uz šejieni, mēs apzinājām arvien vairāk un vairāk vēstures vērtības, kas šeit ir, jo tā pati ēka, tā mūra daļa, kas ir, tā ir ar 300 gadus veca. Pirms kļūt par muiškungiem, jaunajiem saimniekiem gan nāksies krietni pastrādāt, jo pirms sākt atjaunošanas darbus senā ēka jāatbrīvo no neskaitāmām tonnām sadzīves drāzu. Nākotnes vīzijā šeit paredzēta ar turismu saistīta vieta, bet mērķi tiekot nosprausti maziem solīšiem. Izrādījās, ka no neatkarības atgūšanas nav papīra neviena sataisīt tā īsti. Nu, tad sākām visu pamazām celt augšā pa arhīviem un tā un atradām un sakārtojām. Tas aizņēma droši vien kādu gadu. Gads pagāja, jā. Protams, arī juristi palīdzēja, jo nu, pa lielam valsts iestādēs ir jāvēršās ar, kā saka, jurista zināšanām. Tāpēc, kad parastais cilvēks aiziet, un tur ļoti ātri pasaka nē un viss. Nu, tā ir valstiska problēma, jo Zemgalē ir, teiksim, 17 objekti, kur nav sakārtoti, teiksim, tās īpašanas tiesības. Tas ir, nu, starp debesīm un gaisu. Piļu un muižu nākotne ir atkarīga tikai no īpašniekiem, bet, kā norāda Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē, teicienu, kas lēni nāk, tas labi nāk, varot attiecināt arī uz piļu un muižu atdzimšanu. Sandra Lētāne, Andris Pāns, RET TV no Zemgales.